Labdien! Solītā otrā daļa no video, kur mēs izlabojam slaisu vienam manam audzēknim divu nodarbību laikā. Un šodien es runāšu par mūsu otro treniņu. Tad atgādināšu, pirmajā treniņā mēs principā tikai un vienīgi izmainījām satvērienu. Ja, bija pārāk vājš satvēriens, roka kreisā bija nepareizi uzlikta uz nulles, kas radīja ļoti atvērtu lāpstiņu, kas bija galvenais iemesls slaisam. Mēs nomainījām svērienu, un efekts bija tāds, ka audzēknis sāka sist pat nedaudz pa daudz pa kreisi. Ja, tāpēc, ka nu joprojām nāca no āras, lāpstiņa tagad bija pielabota, un bumba izlidoja pa kreisi, un vēl mēdz griezties pa kreisi. Tiesa gan krietni tālāk, kas ir, protams, labi. Tagad mūsu uzdevums bija panākt, ka bumbiņa izlido vairāk pa labi un griežās pa kreisi, kas būtu pareizs dro. Un līdz ar to mums nācās strādāt pie otra elementa, ko es vakar minēju, tātad tas, kur lido bumi, ir atkarīgs pamatā no divām lietām, no nulles ceļa, ja, kas uz flight scope ir club path, un nulles lāpstiņas, kas ir face angle, ja, kur skatās nulles lāpstiņas atkaršanas brīdī ar bumiņu. Šodien mēs runāsim par club path, nulles ceļu, lai panāk, ka bumiņa izlido vairāk pa labi un vienkārši smuki griežas pa kreisi. Tātad šeit video pa labi. Ja, vecais svings, un video pa kreisi, to viņi stāstīs, tas tā kā mūsu labotais, un principā mēs strādājām pie vienas lietas. Tiesa, ka mums bija vairākas lietas jāizdara, lai šo vienu lietu izlabot. Tātad šī viena lieta ir mugurkauls. Ja? Kā ir izvietots mugurkauls? Šeit, pilnīgi taisni, ja? Šeit pa kreisi, viņš ir slīpāk atgāsts. Pastamies atvēzina beigas, ja? Vecajā video, ja, mugurkauls, viņš patiesībā tagad gāžās īstenībā uz mērķa pusi, un skatāmies šeit, pie kā mēs strādājam, ja, reku, nākam tagad laižam nuļo, ja, atkal, ja, mugurkauls, pilnīgi taisni, plecs arī visu laiku ir šitā taisni, ja, tagad skatāmies šeit, protams, nedaudz pārspīlēt, šis ir vingrinājums, ja, bet mugurkauls, skatāmies, kā ir ja, un kādā leņķī ir pleci. Tātad tas, pie kā mēs sādājam. Šīs te dažas lietas, kas mums jāizdara, lai panāktu šo efektu, ir, ja mēs centāmies just, ka mēs izbīdam kreiso gurnu startā nedaudz jau uz priekšu un labo plecu nometam nedaudz lejā. Viss. Tas mums automātiski atgāž nedaudz mugurkaulu un rada to efektu, kur pieminēja, ka augšdaļa tik ļoti virs lejasdaļas, ka lejasdaļa ir pa priekšu nedaudz stājā. Nu un tālāk viss, kas mums ir jājūt, ka šis te kreisais gurns, viņš mums ir izbīdīts uz priekšu, reku mēs viņu izbīdam uz priekšu, šī te vieta, kreisais gurns, viss caur vēzienam ir viss tuvāk mērķim. Jā, tātad viņš ir tuvāk mērķim nekā augšdaļa, viņš ir tuvāk mērķim nekā augšdaļa, un lai pēc sākumā mēs viņu vēl sākam stumt uz priekšu, viņš visu laiku ir tuvāk mērķim. Jā, un tādā veidā mēs iegūstam šo te mugurkaulu pareizā leņķī, jā, tā saucamo angliski pareizi spine angle, ja, kas mums palīdzēs vienmēr vairāk ienākt bumā no iekšas. Ja, tātad varbūt tas līgās sarežģīt, bet pamatā visu, ko mēs gribam izdarīt pret to, kas tagad te pa labi stāv, kas ir nepareizais. Ja. Mēs gribam izbīdīt kreiso gurnu nedaudz uz priekšu, nomest labo plecu nedaudz zemāk, ja, un just, ka kreisais gurns ir viss tuvāk mērķim, viss caur vēzienam. Un izcils vingrinājums, kā mums izdevās to vēl labāk apgūt, šim ir sis no slīpuma uz augšu. Kāpēc? Tāpēc, ka slīpums uz augšu mums automātiski dabīgi jau noliek to stāju, kas mums ir nepieciešama. Ja? Tātad pastāties, kā cilvēks šeit nostājās, automātiski, neko īpaši pat nedomājot. Ja? Un kā tas izstās atvēzina beigās? Šeit un šeit. Ja? Salīdzinam mugurkaulu, ja? Uz kurien te viņš liecās un uz kurien te viņš liecās. Un tagad tikai nākās stumt kreiso gurnu uz priekšu vēl. Ja? Un visi tā rezultātā, uzliksim salīdzinājumam, kas tad mums tur beigās sanāca. Tātad pirmais svings no šī rakursa skatoties, un tagad labotais, lai mēs redzētu arī, cik krietni lēzenāk nulisāk nākt bumbā iekšā. Ja, cik ļoti skatāmies šeit, tātad pirmais atgādinam, lāpstiņa šeit bija atvērta, ja, video pa labi, šeit viņa ir krietni taisnāka, ja, tas ir daļa tvēriena. Un tagad mēs nākam daudz lēzenāk, mēs pienākam bumbai no krietni lēzenākā leņķī,
un no pareizākas līnijas, salīdzinoši šeit, cik ļoti mēs šeit nākam no ārpus, paskatieties, no kurienes pienāk kā nūja, nošķeļ būmu, pienāk pa šitādu trajektoriju, kur šeit viņi pienāk pa salīdzinoši taisnu trajektoriju būmā. Ja, un pēc šī treniņa audzēknis sita diezgan stabils dro, un būma, kas izlūdzēja pa labi, griezās pa kreisi, krietni pieauga distance, ja, un tvēriens, un kā ir izvietots ķermenis svinga laikā. Tieši kā viņš ir izvietots, nevis kā viņš tur griežās, kas tas cilvēkiem liekas sarežģīt, bet tīri kā viņš ir izvietots startā, jau lai pēc tam sākumā un nobeigumā. Ceru, ka jums tas palīdzēs un veiksmīgi nāk.